Šī ir valsts aizsardzības mācības 23 dienu nometne. Tad, kā jau pats nosaukums liecina, viņi notiek 23 dienas jau no 1. augusta. Un 23. augusta, tas piekdien, viņi arī noslēgsies. Jaunieši tiek apmācīti 5 dažādos blokos. Laukaus iemaņas, ieroču mācība, ierindas mācība, topogrāfija un sakai un pirmās palīdzības apmācībā. Man vienmēr fascinējas tā ideja par militāro karjeru, un man šita, nu, ja valsts aizsardzības mācības stundās man piedāvāja, es domāju, kad ne, būtu ļoti interesanti, un tad es arī pieteicās. Es absolūti iesaku, ja ir tāda iespēja pieteikties šādām nometnēm, saprast, ko un kā tu esi spējīgs un uz ko tu vari paļauties uz sevi, kā savas spējas un kā tu vari paļauties citām spējām. Un visi kā viena komanda, visu to izveidot vienu lielu brīnišķīgu komandu un visu izdarīt uz 100%. Es jau apmēram 5 gadus seju jaunsirdzē un savu nākotni arī vēlos saistīt ar militāro jomu. Tādēļ es domāju, ka man nometne ir labs veids, kā pilnveidot sevi, savas zināšanas un arī iegūt jaunas draugus. Es arī pārējiem ieteiktu pieteikties valsts aizsardzības mācību nometnē, jo šeit var iegūt daudz jaunas labas draugus un iemācīties daudz ko jaunu.